Būtībā, kā dabūt maksimāli daudz no maniem 100 000? Es ierošu ļoti tieši jautājumu, un īstenībā viņš tika uzdots 2 nedēļas pirms tam, es runāju šo. Uzņēmums apgroza 500 000, 100 000 ir peļņā, un cilvēkam radās jautājums, kā šito izņemt no uzņēmuma ar vismazākiem nodokļiem? Būtībā, kā dabūt maksimāli daudz no maniem 100 000? Skatoties, ar ko viņš nodarbojas un kas viņam ir. Pirmais varētu būt saimniecība. Kaut ko nopirkt no sevis. Vienkārši nopirkt kaut ko, Bet ir limits, ko tu vari nopirkt no sevis? Kustamai mantai joprojām, paldies Dievam, nav vispār jāmaksā nodoklis, un tu vari nopirkt kaut vai tur traktoru tehniku, ja viņi tiešām ir reģistrēti uz tavu vārdu, to nopirkot pat, nezinu, tur 100 000. Tur ir jārakstā izziņa? Izziņa par personīgo mantu. Tur repše vēl apakšā ir, Jā, tā vecā, okay. Izziņa par personīgo mantu, un viņai ir bez ierobežojuma. Viņai nav jāmaksā neviens. Bet tur nav limita. Tur nav limita. Nav. Lielākais maksājums ir bijis tiešām miljons. Tiešām miljons ir bijis izmaksājums. Tas ir viens, bet tev jāpierāda būtu. Viss varētu šādi. Tad vai arī bankas var pierādīt. Sapcīt par šo ir ļoti uzmanīgi, jo mums bankas ir vienreiz paprasījuši par metāliem. Lai bildes mēs atsūtām, mēs sakam, viņi ir nodoti Latmetālā. Jūs taču redzat, jā, bet mums vajag redzēt bildes, ko jūs nodevāt. Es tagad nezinu, kurā čopā viņi ir iekrāmēti. Bija tā, kad mazmeita mantoja vecstāvu māju, un tur bija, kā jau vecos laikos cilvēki visu man ar laukos, tur vēl kaut kādas 2 mašīnas, tur ir aiz kūcos. Visu vajadzēs man. Un viņi vienkārši viņus nodeva, un bankai radās aizdomas. Tāpēc, kad ir tādi lielāki darījumi, var paprasīt banka kaut kāds attaisnojuma dokuments. Tam ir jāgatavojās vienkārši.